Reiz senos laikos lielā dziļā mežā bija apslēpts ciemats. Tajā dzīvoja mazas radības, kuras sauc par smurfiem. Smurfi bija labi. Vēl mežā dzīvoja ļaunais burvis Gargamels. Viņš bija ļoti slikts. Es ienīstu smurfus. Es tevi noķeršu jūs visus, lai ko tas prasītu. Kādu dienu es atradīšu jūsu ciematu. Visi tu nožēlosit, šis mežs pastāv vēl joprojām. Ja uzmanīgi ieklausīsies, sadzirdēsi Gargamela dusmas. Ja esi labs, varbūt tev izdosies ieraudzīt smurfus. Nav nekā labāka par smurfbola maču. Jā, ķer. Es dodu priekšroku piknikam. Rīma, uzmanies! Ko? Man šī spēle sāk iepatikties. Es noķeršu. Dabūju. Tā nav mūsu smurfbumba. Tā ir kristāla lode. Vai, cik skaistas krāsas. Izskatās ļoti gardi. Nesīsim to uz ciematu. Tas labi, jo tuvojas vakariņu laiks. Viņi uzķērās. Troļļi, klausieties! Drīz mēs valdīsim ne tikai pazemē, bet arī virszemē. Saules sargi vēl nav gatavi. Bez tiem mēs virszemē nevaram rādīties. Mēs nevaram vienlaicīgi taisīt saules sargus un kurināt krāsni. Tas nekas, drīz mums būs daudz mazu zilu vergu. Smurfu papa, es slikti jūtos. Vai es miršu? Nē, tu esi pārēdies. Tas laikam no riekstiem un smurfogām. Varbūt pie vainas ir meža sēnes, savvaļas sīpoli un saulespuķu sēklas. Vai arī, stop, mums kļūst nelabi. Man nepatīk nelabi. Atpūties, es atnesīšu pretsāpju līdzekli. Labi. Es vairs nekad neēdīšu. Nē, tomēr ēdīšu. Lai lode paliek pie tevis. Varbūt tā tev uzlabos omu. Paldies! Tas esmu es. Un tie ir visi mani kārotie kārdumi. Es tos gandrīz varu sagaršot. Labdien, Vērks! Vērks, kas jūs esat? Un ko jūs iesāksit? Rīma, es tev atnesu dāvanu. Tu uzreiz jutīsies labāk. Tas esmu es. Rīma, kur tu esi? Rīma! Kas tas ir? Tas izskatās pēc spoguļa. Vēl labāk par spoguli. Smokiņais. Rīma, ko tu šeit dari? Un ko es šeit daru? Nerunā, strādā. Labi. Jā, ser. Buljons uzlabos Rīmas omu. Savādi, bet es neredzu nevienu smurfu. Kur ir dārznieks? Prom! Druknajam jācērt malka, bet smurfetei jākrāso māja. Kur visi palikuši? Es redzu sevi, un apkārt man ir puķis. Tas ir sapņu dārzs. Es redzu sevi. Es esmu stiprāks kā jebkad. Es redzu pašus lielākos dārzeņus, kādus esmu izaudzējis. Tagad ir mana kārta, ne mana. Tik līdz viņi pieskarsies kristāla lodei, viņi visi nokļūs šajā pusē. Ļauj man paskatīties. Nē, es esmu kopulis, es arī gribu redzēt. Paiet malā, ļaujiet Rīmam uzelpot. Kur viņš ir? Un ko šeit dara kristāla lode?
Es to atradu, vai nav smurfīga? Rāda visku vēlāko sapņus. Tiešām? Sapņi smurfiem ir ļoti svarīgi. Bez smaga darba tie nekad nepiepildās. Ejiet atpakaļ un... Tas esmu es? Esmu dzimis, lai vadītu. Ļoti labi. Tagad pieskarieties tai. Pieskarieties. Ļauj paskatīties. Es tikai nedaudz paimalā. Negrūsties. Kas notika? Ak, nē. Viņi saplēsa kristāla lodi. Tas labi. Vismaz tagad viņi nevar ievilināt pārējos. Varam gan. Izliec ārā vēl vienu kristāla lodi. Smurfiem redzētais patika. Viņi atnāks pēc vēl vienas lodes. Ak, nē. Vai? Ķerieties pie darba. Sapņu laiks ir beidzies, Smurfi. Sameklējiet rīmu un smukiņo un ķerieties pie darba. Čaklais, tu nē, tu paliec. Vai zini, kur varētu būt vēl kāda kristāla lode? Es nezinu, bet varu pameklēt. Labi, pameklē. Es gribu redzēt, kā piepildās mans sapnis. Man šķiet, ka šī ir īstā vieta. Man paveicās. Kas tas par troksni? Es jūs atradu. Čaklais, ko jūs šeit darāt? Kristāla lode noburta, tā mūs atveda šurp. Vecie ļaunie troļļi mums liek strādāt. Steidzies pēc palīgiem, steidzies! Tev nav kur skriet, ja nu vienīgi uz darbu. Es atgriezīšos ar palīgiem. Čaklais, skrien! Ķeriet, viņš nedrīkst aizbēgt. Saules gaisma! Ej atpakaļ! Viņš izmuka muļķi. Tagad viņš brīdinās pārējos. Bet ko mēs varam iesākt? Ir tikai viens risinājums. Sekojiet man! Smurfu papa! Smurfu papa! Lieliski! Tu to atradi! Nē, neizskaties tajā, nē! Varēs to lietot, kad es būšu beidzis. Tās ir lāmatas, Smurfu papa, kā tād? Lāmatas? Šīs lodes daļa rīmu un smukiņais ir sagūstīti. Izstāsti man labāk visu līdz galam. Druknājs es atnesu. Mēs nedrīkstam apstāties. Smurfu papa vienmēr saka, ka to, ko var izdarīt šodien, nevajag atlikt uz rītu. Lieliski. Turpini rakt. Drīz mums būs visi smurfi. Man rādās smurfinācijā, esmu saulē pārkarsis. Kukurūza sāk augt uz iekšpusi. Un tad es skrēju uz ciematu. Briesmu signālu. Kur visi palikuši? Pazuduši. Pazuduši. Jūs laikam jokojat. Tie ir troļļi. Man nepatīk troļļi. Laid vaļā. Turiet Smurfu papu. Rauj. Troļļiem nepatīk saules gaisma. Bet viņiem patīk smurfi. Bēgam. Šeit mēs būsim drošībā. Viņi laužas cauri grīdai. Ko mēs iesāksim? Uzgaidi. Es laikam izdomāju. Ja kristāla lode smurfus nogādā pazemē, tad lode tur nogādās arī saules gaismu. Nejauki troļļi, jums par to nāksies samaksāt. Ja draudēsi, cietīs tavi draugi. Izskatās, ka ar kristālu noticis kas nelāks. Saules gaisma. Izslēdziet! Šķiet, ka izdevās. Vai...
Nobloķējiet visas izejas un neizlaidiet nevienu smurfu. Labi. Gaisma. Tas bija tepat ap stūri. Stāt! Vai tu esi trollis vai smurfs? Trollis? Labi. Variet. Smurfu papa. Es aizņemšu šo āmuru. Kas tas bija? Gaisma pazudusi. Tāpat arī mūsu vergi. Vēl nē. Mēs esam brīvi. Ak, vai! Palīgā mūs atkal notvēra. Smurfi, nepadodieties. Mēs cenšamies. Velciet. Viņi visi tagad pieder mums. Nē. Lielais kristāls. Tā kā smurfi par to zināja, tam vairs nebija jēgas. Turpiniet rakt. Mums jātiek dziļāk. Mēs nedrīkstam pietuvoties tik tuvu Virzemei. Atkal jārok. Mums nav neviena verga. Nerunājiet. Strādājiet. Lode noderēs kā spogulis. Tā vairs nerāda sapņus. Varbūt tā noderēs jaunai spēlei. Vai esi gatavs? Jā. Aiziet! Lieliski. Ļauj man uzspēlēt. Mana kārta. Smurfu papa vēlis uzspēlēt? Nē, man ir pārāk daudz darāmā. Mēs varētu uzspēlēt, kad viss būs padarīts. Nāciet līdzi. Labi, smurfu papa. Izdevās! Arī smurfu papam dažreiz jāizklaidējas. Nav nekas daudz, taču vairāk nekā man nav. Viss, kas man bija, pamazām pazūd. Mūsu vakariņas. Ķersim žurku. Nelietīgais dzīvnieks, atdod mūsu maizi.